Labdien! Mani sauc Andris Kalniņš, es esmu LG Electronics produktu apmācību vadītājs Latvijā. Šodien es jums pastāstīšu par jaunāko 4K tehnoloģiju LG Ultra HD TV. Pirmkārt, kam jāpievērš uzmanība, ir Ultra HD rezolūcija. Tā ir 4 reizes detalizētāka par Full HD. Kāds ir iespējams, es jums nodemonstrēšu. Pievērsiet uzmanību pikseļu skaitam laukumā. Šis ir Full HD. Tagad salīdzināsim to ar Ultra HD. Kā redzamas pikseļu daudzums ir 4 reizes vairāk, kas nozīmē, ka ekrāns būs detalizētāks, līdz ar to arī attēla kvalitāte būs daudz augstāka. Citiem vārdiem sakot, viena pikseļa vietā tagad ir 4 pikseļi. Otrakārt, šim televizoram ir stabilāks un izturīgāks panelis, kas saucās IPS. Atšķirībā no citu ražotāju paneļiem, tas spēja nodrošināt visstabilāko kontrastu un krāsu atveidi no jebkuras skatu leņķa. Tādējādi jūs varat izbaudīt daudz izteiktākas krāsas. Trešā priekšrocība ir 3D. LG Electronics izceļās ar pasīvā tipa 3D tehnoloģiju. Pievērsiet uzmanību, ka pasīvā tipa 3D brilles ir ērtas, vieglas un ekonomiskas. Tā nav nepieciešams akumulators, kā arī tās novērš attēla ņirbēšanu, padarot 3D skatīšanos īpaši ērtu. Ir pieejami vairāku brīļu dizaini. Piemēram, cilvēkiem, kas jau nesā brilles, nav nepieciešams vilkt otras. Tā vietā var izmantot 3D klipšus, tādā veidā pārveidojot savas brilles par 3D brillēm. Ir arī speciālas dizaina brilles bērniem. Jums vairs nav jāraizējas par 3D satura trūkumu. Jebkuru filmu, multeni un citu pārraidi jūs varat ērti no 2D pārslēgt 3D formātā. Vēl viena funkcija ir Dual Play, kas padara spēju spēlēšanu kopā ar draugiem aizraujošāku. Kamēr tradicionālajie televīzori šim nolūkam izmanto dalītu ekrānu, LG funkcija Dual Play ļauj vienlaicīgi pārraidīt divus atsevišķus 2D attēlus. Tādējādi uz vienu ekrānu katrs spēlētājs redz tikai savu saturu. Ceturtā priekšrocība ir LG Smart platforma. Visiem 2014. Gada LG Ultra HD televīzoriem Smart platforma saucās WebOS. WebOS platformā ir ērti lietojama izvēle. Kreisā pusē redzamas nesen veiktās darbības. Labā pusē redzamas visas aplikācijas un citi iestatījumi. Tagad jūs varat arī personalizēt izvēli. Tas ir ļoti vienkārši. Piespiežam aplikācijai un ievietojam to mums vēlamā vietā. Vai esat ievērojuši, ka citu ražotāju smart televizoru spēja veikt vienu darbību vienlaicīgi? WebOS atbalsta multitaskingu, jeb vairāku uzdevumu vienlaicīgu veikšanu. Piemēram, jūs skatāties televizoru un vēlaties pārslēgties uz kādu aplikāciju. Vienkārši atveriet to un turpiniet skatīties video, kuru pirms brīža pātraucāt. Bet brīdī, kad vēlaties turpināt skatīties TV pārraidi, aplikācija nopauzēs video vietā, kur to pārslēdzāt. WebOS ir pieejams dažādas aplikācijas. Kā piemēram, MeGoGo ir lieliska aplikācija, kas ir online kinoteātris. Jūs varat skatīties filmas HD kvalitātē bez reģistrēšanās un reklāmu skatīšanās. Kopējais filmu ilgums ir vairāk kā 20 000 stundu, kā arī tajā ir daudz bezmaksas latviešu multenes jūsu bērniem. Izbaudiet neticamu precīzu un dzīvīgu detaļu burvību, ko piedāvā LG Ultra HD televīzori.